Šodien tiks prezentēti jaunākā Citadeles indeksa pētījuma rezultāti. Kādi tad ir šie rezultāti? Jo tas galvenais jautājums arī šī rīta presē. Nu, kā tad īsti ir? Mēs esam no tās bedres, no tās krīzes ārā. Mēs varam runāt par kaut kādu zināmu stabilitāti, attīstību. Tā ziņa, teiksim, ka tas zemākais punkts ir bijis sasniegts, nav īpaši jauni. Ja viņi jau patiesībā kad pusgadu figurē visur un izteikumos un mēdījos. Varbūt pat vairāk visu laiku to punktu datos. Piemin. Jā, piemin ilgi, bet kā saka, sasniegts, viņš tomēr tika fiksēts vai ne, tā kā pirms pusgada kļuva zināms. Tas, ko šis Citadel indeks parāda, ir tas tā kā vēl viens apliecinājums tam, ja, ka šī situācija Latvijas ekonomikā kopš zinām laika uzlabojas. Ja. Un par ko mēs šeit runājam, tas ir Citadel indeks, ir uzņēmēju aktivitātes un noskaņojuma indeks, kur uzņēmējiem tiek uzdoti 750 Latvijas uzņēmumiem tiek uzdoti jautājumi 8, ja, attiecībā gan uz pagātni, gan uz nākotni, un tad tiek svērt, teiksim, cik ir kāda ir attiecības ar optimistiem un pesimistiem. Un tad šis trešais ceturksnis ir bijis pirmais ceturksnis 2,5 gadu laikā, ja kopš 7. Gada beigām, kad optimistu, teiksim, nosauksim to tā, skaits ir lielāks nekā pesimistu. Tas optimisms ir balstīts uz kaut kādiem reāliem skaitļiem, vai tā ir tāda vīzija, nu gan jau būs labi? Šeit ir arī reāli skaits, šeit, teiksim, šie jautājumi, kas ir attiecās, piemēram, uz uzņēmumu apgrozījumu, uz uzņēmumu rentabilitāti, uz konkurenci pārstāvētajā nozarē, uz nozares aktivitāti, ja. Tie patiesībā tad reāli skaitļi, ja pa lielām vedzētiem uzņēmumiem pasīties, kādi viņiem bija, kādi dati šobrīd, kādi bija pirms 6 mēnešiem, piemēram. Un attiecīgi, nu, tas ir, principā, tā ir tīra statistika, var teikt. Runājot par to, ir tas slavenais teiciens, ja Amerikā kādam piemetās iesnas, tad Eiropā iedarbina reanimācijas nodaļa. Arī šeit šīs dienas dienā ir ASV, arī Latvijā var atnest krīzes otro vilni. Ekonomisti gan tic, ka ASV turpinās stimulēt ekonomiku, lai nesaskartos ar atkārtot recesiju. Cik reāli ir šie draudi par to otro vilni? Starp citu, par to arī visvairāk runā. Jā, tas arī par šo otro vilni, savukārt, kamēr mēs Latvijā runājam par zemāko punktu, tikmēr pasaulē šogad aizgāja tā tēma par nu, atkrišanu atpakaļ recesijā, arī iepšu krīzes otro vilni. Ja. Runas ir daudz, bet šobrīd arī dati, nu, aktuālie dati gan no Amerikas, gan no Eiropas rāda, ka šī iespējamība tomēr ir salīdzinoši zeme. Ja, tur var runāt par cipariem 10%, tur 40%, vai ne, bet viņa tiek vērtēta nu, tieksim, tā, zemāk nekā iespējamība, ka ekonomika neatkatīs atpakaļ recesiju un otrais vilnis tāds būtisks nebūs. Tas, par ko šobrīd patiesībā iet runa un par ko ir vienojušies visi tur globāli analītiķi un eksperti un centrālo banku vadītāji, ka tieksim, tā Amerikas un arī Eiropas un pasaules ekonomika šī gada otrajā pusē, ja, kas patiesībā jau notiek, izaugsme būs lēnāk nekā viņa bija iepriekšējo gadu, ja, kad notika šie aktīvi atveseļošanās procesi un stimulācijas procesi un tam līdzīgi. Neliels apremzēšanās būs, bet par atkārtot recesiju runu šobrīd neiet. Sagad atgriežoties atpakaļ mūsu ekonomiskajā telpā, es te izcēlu tātad noslēgums šim rakstam ir sekojošs. Ceļot nodokļus būtu risks tautsaimniecībai ieslīgt ilgstošā stagnācijā, kā dēļ bezdarbs atkal varētu pieaugt. Tā uzskata Latvijas Banka. Kā jūs komentētu šo? Jā, Latvijas Bankas uzstādījums vienmēr bijis tāds, ka ir nevis jāceļ nodokļi, bet jāsmazina valsts aparāta izdāmi. Jā, un tas arī, tā ir galvenā doma, kur viņi arī šeit paužas, ticamāk. Pilnīgi viennozīmīgi ir skaidrs, jā, ka ceļot nodokļus, kaut kāda ekonomiska uzņēmējdarbības aktivitāte tiek nu, nedaudz slāpēta. Jā, bet, nu, es domāju, Latvijas gadījumā tas arī... Šis stāsts arī nav īpaši jauns, jā, ir jāizvēlās. Jā. Kaut kā tas tie gali ir jāsavalk kopā, un tad nu, attiecīgi mēs esam redzējuši gan nodokļu paaugstinājums, gan arī izdevumu samazinājums. Patiesībā abi divi šie, gan izdevumu samazinājumi, gan nodokļu paaugstinājumi, nu, tas nav īpaši nekas labs ekonomikai kopumā. Ja mēs runājam par to ekonomiskajiem jautājumiem, tad šorīt rīta presa ir pilna gan ar dažādiem spriedumiem, arī liela intervija ar diviem ekonomistiem, tiesa viņiem ir arī tā saucamā politiskā piederība, tas nav tā kā neitrāli, bet ir, es te pasvītroju tādu izteikumu, ko saka Jānis Osis, mēs esam iestrēguši muļķīgā situācijā, kad cenšamies turēt stingru valūtu kā vācieši, bet banku sistēma kā grieķi, kā jūs to saprotat? Jā, es domāju, ka jūs pilnīgi pamatot pieminējāt šo politisko angažētību nedaudz, jā. Šāda izteikuma atkal ir, nu, pa lielam, tieksim tā, mēs redzam, ka daudz partiju programmas tiek, nu, tā kā būvētas, ekonomiskās programmas tiek būvētas uz līdšanējā kursa kritiku, jā.
nu, teiksim, viss, kas tik darīts, ir pilnīgākās muļķības, viss bija jādara pilnīgi savādāk. Ja? Jo tāpēc mēs esam šeit, kur mēs esam, ja būtu darīts savādāk, būtu daudz labāk. Šī iekšējā devalvācija, iekšējās devalvācijas ceļš, ko Latvija izvēlējās un kuru, teiksim, ar savu naudu atbalstīja gan tur Eiropas komisija, gan arī Starptautiskais valūtas fonds, ja. Nu, viņi redzams, ka viņi kaut kāds, nu, savus augus ir nesusi. Lielam. Tas, es domāju, tas ir jāatzīst arī šiem kungiem, ja, ja viņi ir, nu, tādi nopietni ekonomisti. Darbaspēka izmaksas vienas vienības ražošanas darbaspēka izmaksas ir Latvijā ir samazinājusies. Mūsu ražojumi ir kļuvuši konkurētspējīgāki, to nevar noliegt. Ja, arī bez šīs, nu, tā saucamās ārējās devalvācijas iepšu valūtas maiņas, tur piesaistas kursa.